Re, viss ēters ir te! Kīvā nonākuši uzņēmumā Rīgas satiksme dāvinātie pasažieru autobusi un humānā palīdzība, kas no Rīgas izbrauca otrdien. Paldies Rīgā, paldies Latvijā! Saņemot autobusus, Ukrainas galvaspilsētas mērs Vitālijs Kličko pateicās par sniegto palīdzību, atgādinot, ka Latvija līdz šim jau daudz palīdzējusi, tajā skaitā arī politiski. Viņam tika pasniegta arī burciņa ar monētām, kuras Ukrainas bērniem bija atsūtījis kāds zēns no Rīgas. Atnāca mazs puisītis, 5-6 gadi. Atnesa visu savu naudu, ko bija iekrājis. Cilvēki palīdz ar visu, ko spēja. Mēs to ļoti novērtējam. Gribam pateikties katram, kas palīdz. Katram Rīgas iedzīvotājam. Tas mums ir ļoti svarīgi, īpaši tik sarežģītā laikā. Nododiet pateicību ik katram rīciniekam. Mēs to neaizmirsīsim. Jau stāstījām, ka pavisam Ukrainas galvaspilsētai nodoti 11 pasažieru autobusi. Kīvas mērs un Rīgas domas pārstāvis vicemērs Edvards Smiltēns sarunās pārrunājuši, kāda vēl palīdzība būtu nepieciešama Ukrainai. Viņiem akūts trūkst tehnika. Tas ir gan traktori, gan tehnika, kurām var tīrīt ielas un novākt šīs drupas. Apmeklējot Buču, Irpiņu un Hostumeļu un runājot ar vietējām amatpersonām, tās izteikušas vajadzību pēc komunālās saimniecības tehnikas.